saka. Diena. Nu, kā sasniegt stratēģiju Eiropai 2020 par modernitāti. Manuprāt, ir vairāk darba vietas vajadzīgas, obligāti cilvēkiem pašiem arī jāatrāk. Nodarbi par savu uzņēmumu veidošanu vai kaut kādām līdzīgi. Un jābūt pašiem vēlmei darīt kaut ko noteikti. Darba vietas es vēl jāatbalstu varbūt arī no valsts. Mums arī Eiropas jau naudas jau ir kaut kādas, bet varbūt vēl vai kā izglītību. Tad jāmaina īstenībā domāšana cilvēkiem pašiem pēc sevis. Audzināšanā tādā vajag būt. Ko vēl? Ko es vēl varu pateikt? Es nevaru izdomāt. Nemāku pateikt, tieši šādījās, nabadzīšu sociālā atkrītība. Viss ir atkrīts no mūsu pašiem. Paldies!